Lietuvas simtgades svinību laikā visi valsts muzeja apmeklētājiem piedāvā īpašu programmu – bezmaksas apmeklējumus un ekskursijas visas dienas garumā. Jaunākā vērienīgā izstāde veltīta valsts atjaunošanas simtgadei atklāta Lietuvas lietišķās mākslas un dizaina muzejā Viļņā. Šī lietišķās mākslas un dizaina izstāde aptver laiku periodu no 1918. Gada līdz šodienai. Aplūkojami unikāli eksponāti no privātām kolekcijām un no vairāku muzeju krājumiem, bet pats nozīmīgākais akcents vērsts tieši uz mūsu muzeju kolekcijām – keramika, mēbeles, tekstils, stikls, porcelāns, juvelieru mākslas darbi. Lietišķās mākslas un dizaina vēsture cieši saistīta ne tikai ar kultūras, bet arī ar ekonomikas attīstību, atspoguļojot konkrētā laikmeta estētiku un ideoloģiju. Lietuviešu meistari, dizaineri, radītie mākslas darbi pirmajā acumirklī rada iespaidu, ka materialitāte nav savienojama ar izpildījumu tehniku. Skatieties, automašīnas pārsaks, ļoti mākslinieciski izšūts ar ziediem. Vai otrs darbs, kas šūts no ļoti mīksta materiāla, bet izskatās kā keramika. Blakus tam, Lietuvā un Eiropā ļoti slavens mūsdienu mākslinieces darbs radīts gobelēna uzplaukuma laika tehnikā, kas bija populāra tieši Francijā viduslaikos un renesansē. Austs vēsturiskās tradīcijās, bet motīvs ļoti mūsdienīgs, attēlot cilvēku dzīvi 21. Gadsimta estētikā. Savukārt Latvijas valsts simtgades ietvaros Lietuvā Viļņas laikmatīgās mākslas galerijā Vartai atklāta starptautiski atzītā latviešu mākslinieka Jāņa Avotiņa personāla izstādes svētki, līdz šim plašākā mākslinieka darbu skata Baltijas valstīs. Tieši Lietuvas simtgadei par godu mākslinieks radīs zvanu. Tas, izmantojot speciālu tehnoloģiju, savienots ar Svētās Katrīnas baznīcu, kas atrodas iepratim galerijai, kurai nav sava zvana. Bet Jānis Avotiņš radīto ar īpašu skaņas efektu. Kad te galerijā iezvana zvanu, uz ielas cilvēki dzird tās skaņas un izklausās, ka tas plūst no baznīcas. Mākslinieks Jānis Avotiņš iedvesmu un motīvs gleznām smeļas nesenās padomju laika pagātnes vizuālajā mantojumā. Attēli tiek pārcelti citā izplatījumā un attēlotās figūras, itin kā iznirst no pagātnes pārvēršoties svinīgos atmiņu tēlos. Šis ir otrs interaktīvais mākslas darbs – fotokolāža, kas uzdrukāta tehnikā, ko izmanto loterijās. Šajā gadījumā jūs varat ieskrāpēt savu parakstu uz sienas, kas reprezentē tipisku padomju svētku atmosfēru. Anete Lesīte, Andris Priedīts.